Re, viss ēters ir te! Nu, ikviena iespēja un palīdzība ir būtiska Ukrainas iedzīvotājiem. Un vēl līdz rītdienai Latvijā pazīstam mūziķi vienojas kopējā labdarības izsolē Ukrainas cilvēku atbalstam. Un šorīt esam sazvanījušies ar labdarības izsoles idejas autori Agnesi Pumpuri. Labrīt! Jā, labdarības izsole jau ir sākusies, tā rīt 72 stundas kopumā. Cik liela ir mākslinieku atsaucība piedalīties un kā tad tieši šī izsole notiek? Šī konkrētā izsole notiek 72 stundas kopumā. Ir patīkami redzēt, runājot par atsaucību. Es jau vakardien savā starpā runājām, ka tas ir fantastisks sajūta redzēt, ka mūziķi īstenībā vēl joprojām atsaucās. Jo nu, piekritīsiet, ka tas mūziķu darbs, kas šobrīd notiek tieši saistībā ar labdarību, jau ir iespaidīgs. Un redzēt, kāda daļa iegriežas arī mūsu izsolē, ir fantastiski. Piemēram, tāds grants kā Soundpoets koncertu var iegādāties savam pasākumam, piemēram, vai Kānu kazāku. Katrīna Dimanta, piemēram, piedalās. Tādā ziņā ļoti patīkami redzēt, ka mūziķi nav vēl noguruši un vēl joprojām ir gatavi iesaistīties šādās aktivitātēs. Jā, tātad ir izveidota platforma Ukrainas cilvēkiem LV, kur tiešām ik viens, kas vēlas, var paust arī savu atbalstu. Kādā veidā tad tas darāms? Notiek solīšana un kurš vairāk nosola, tas tad arī dabū šos solītos labumus. Jā, tieši tāds arī skan, jo izsola drīkst piemetināt ir ne tikai šī 72 stundu, bet atverot pašu izsolas lapu Ukrainas cilvēkiem LV, mēs patiesībā darbojamies jau vairāk kā mēnesi. Un arī tur ir pieejami dažādi citi piedāvājumi, varbūt tādi ikdienišķāk, mums ir sadaļa ekskursīvi, kur mēs redzam šos te, un tātad klasiskā sadaļa, kur ir tādi ikdienišķāk piedāvājumi, bet jā, ideja vienkārši ieejam iekšā, ielabojamies, reģistrējamies, tātad tad nu tik solam, kā nu varam. Un tad viņi pat aizno dodās uz Ziedot LV, mēs uzmanamies uzmanētāju un nododam viņam vai nu pakalpojumu vai nu produktu, ko tad viņš ir izsolījis šajā izsolē un reizē arī noziedojis naudiņu. Tātad naudiņa tālāk nonāk Ziedot LV rīcībā un kas tālāk ar to naudiņu tiek darīs, teiksim, Ukrainas atbalstam? Sazinoties ar Ziedot LV, tad, kad mēs diskutējām par šo jautājumu, kas ir tās lietas, kur tā naudiņa aiziet un kas ir tas mesiķis, ko mums varbūt nodot. Viņi tā arī teica, ka tā ir daļa no šīs naudiņas aiziet uz Ukrainu. Cilvēkiem gan medikamenti, pārtika un šādas lietas, gan arī šiem cilvēkiem, kas ir Latvijā uz vietas. Jo, kā mēs zinām, tādu ir daudz un palīdzību ir nepieciešama visādos veidos. Un Ziedot LV arī caur šiem ziedojumiem palīdz ar cilvēkiem, kas jau ir šeit Latvijā uz vietas un šobrīd dzīvo šeit. Jā, liels paldies jums par šo iniciatīvu, jo mēs arī daudz esam stāstījuši, ka svarīgi ir tieši tas, lai mēs nepagurtu, lai mēs ar vienu rastu spēku un iespēju palīdzēt un atbalstīt, jo skaidrs, ka karš ilgst jau krietni ilgāk nekā mēs visi gaidījām, un tas nozīmē, ka šī palīdzība arī joprojām ir un vēl noteikti kādu laiku būs nepieciešama. Paldies arī mūsiem un paldies arī tiem, kas izsolē piedalās. Paldies, Agnes! Paldies jums, jauka jums diena! Paldies! Jums tāpat.